Re, viss ēters ir te! Nepatīkamas tendences uzrāda slimību profilakses un kontrolas centra apkopotie dati par COVID-19. Aizvadītajā diennaktī Latvijā reģistrēti 995 jauni saslimšanas gadījumi. Tas ir lielākais skaits kopš šī gada 21. aprīļa, kad tika konstatēti 1133 gadījumi. Kopumā aizvadītajā diennaktī laboratoriski veikti 3957 COVID-19 izmeklējumi, no kuriem ceturtā daļa jeb 25% apstiprināti. Inficēšanos. No 995 jaunajiem saslimšanas gadījumiem 379 cilvēki nebija vakcinēti vai nebija pabeiguši vakcinācijas kursu. SPKC saslimstības pieaugumu skaidro ar atvaļinājumu laikam ierasto cilvēku socializēšanos un ceļošanu. Mēs redzam, ka 17% no aptaujātajiem pozitīviem gadījumiem ir bijuši ceļojumā. Tad jāmin arī šī te sabiedrības socializēšanās, attiecīgi izklaides pasākumi, koncerti, festivālu apmeklējums, gan tas ir minams kā apmeklējums Latvijā, gan arī dodieties uz ārvalstīm. Lielākoties gan saslimstība ir viegla, stacionāros ārstēja salīdzinoši neliels inficēto skaits un aizvadītajā diennaktī nav saņemtas ziņas par mirušajiem no COVID-19.